Dators man ir atnācis. Tad, kad atnāks, tad es uztaisīšu apskatu, kā viņš strādā. Tieši latviešu valodā, tāpēc, kad apskati ir daudz, bet viņi pamatā ir angļu. Un es jau taisu vienkārši, tā kā, kaut kādam lauku blogerim būtu piemēroti. Un kas mums Latvija ir interesantākā daļa, tie ir lauki. Lai gan pilsētā arī dzīvo apmēram pusi iedzīvotāji, bet varbūt pusi no tās puses, kas tur dzīvo, tieši arī grib uzzināt par laukiem vairāk. Laucinieki paši pa sev, kā risina to vai to jautājumu. Tāda sniega kārtiņa mums ir. Šodien ir jūtami plusos. Jā, tas ir pienākusi jau paciņa. Atkal vien interesants pakumāta veids, kas ir izvietots autoostā. Un skapīts ir ar numuru. Tur atsūta numuru. Un kā rīkoties. Arī labi. Un tā ir Itella. Itella parasti piegādā no Amazonas. Un mums vienmēr ar viņiem problēmas. Es domāju, tas problēmas ir tāpēc, kad atšķirībā no kurjeru dienesta šeit Latvijā, viņiem netiek dots numurs telefona. Lai gan īsiņas viņi man atsūtīja arī uz, tā kā numurs viņiem ir, bet diezgan bieži tepat kurjeriem nav numura. Es aiztinu vienkārši ar drāti. Es domāju tā, ja kāds gribēs tikt iekšā un būs atslēga, tad vienkārši būs papildus laušana un salūzumi. Un man jau nav žēl padalīties galu galā. Tā, te man burkāniņi stāv tādos plasmas spaiņos. Kaut kur uz spaiņu pišķi pilēs ūdens. Es te ņemšu izpēlēts, reku viens ir iebojājies. Tik daudz jau nav jēgas ņemt. Vēl bišķi vēl. Jo viņai tur recepte ir. Recepti jau vienmēr var pārveidot. Un šitos te, ko es taisos taisīt, viņas var uzglabāt. Tā kā, piemēram, skābos kapusts. Reku te arī gals nopuļas. Tā kā te ir jātur pirksts uz pulsa. Gan pietiks, pusspaiņas, vairāk. Reku te es redzēju tādu slapjumu. Bet pa augšu. It kā nav nekāds slapjumi. Vienīgi varbūt ir kondensāts. Reku, te tāds. Šitas te piliens.
Nevar saprast. It kā savs griezt. Nav jau man tā plēvīt tāda, kaut kur jau ir izturts kaut kas. Bet šitie pārsvarā ir kondensāta pilieni. Tā kā tas varētu būt. Es nezinu, temperatūras maiņa. Un te ir miktars. Tā jau principā pagrabā, ja ūdens netraucē. Tā, burkāns sanāca 1,5 kilograms. Tas nozīmē, ka 1,5 reizi vairāk nekā receptē norādīts jāņem. Tālāk burkāniem ir jāsarīvē uz tās korejiešu rīves. Man viņas nav, es esmu sliņķis. Es atkal ar savu elektrisko. Pieliekam sāli. Pusotru teikarot. Man būs tāds smalkie korejas salāti. Tikai mēs tādi jau zobiņš vaka palikuši. Vairs negraužam tādus. Aha, sāk palikt jau slapi. Viņi šajā procesā paliks mīkstāki. Šitā viņiem jāpastāv. Droši vien pagāja kādu stundu. Cerams, ka te būs kaut kas, nu, tāda neliekās tāda briesmīga. Nu, kādi ir, tādi ir. Tur, tie ir normāli nāk sūlā ārā. Es pirmo reizi taisu. Un man nav ne jausmas, kā viņi garšos. Bet tā kā te cilvēki viņus piemin un pērk speciāli veikalā un cilvēkiem garšo, tad arī es domāju, kad es uztaisīšu. Tur citi teica, ka asi ir dikti. Nu, mājas apstākļos jau asumu var regulēt. Asums rodās no čilī. Te diezgan daudz būs tā burkāna sula. Vienkārši čilī pieliek mazāk. Pēc savas gaumas.
Koriandru es sastampāju stampiņā, piestiņā. Piest. Es tak nevarēju atcerēties to vārdu. Atcerējos tikai angliski. Un nevarēju iestāstīt, ko es īsti meklēju līdz ar to. Tā. Varbūt, kad tur kāds burkāns paliks kaldot. Tas nekas. Šito mēs noliekam maliņā. Tā, te ir savs burkāniņi. Burkāniņai pa vidu uztaisam tādu bedrītiņu, kurā mēs iespiežam ķiplokus. Man te ir 1,5 kilograms burkāni. Tad es paņēmu te vairāk tās daiviņas. Nopirku speciāli ķiploku spiedi. Nezinu, tā daiva man ir tik liela. Tālāk pieliekam koriandru. Svaigi sagrūstu koriandru. Pieliekam vienu teikarotu papriku. Tas vairāk krāsai esot. Čili pulveru vietā es lieku ačiku. Un šitas te tagad stāvēs un gaidīs sīpols. Tā kā sīpols tiem burkāniem gala rezultātā klāt neliek, no sīpoliem ir vajadzīgi tikai aromāts un garš. Tad ir pilnīgi vienalga, cik viņas rūks un kāds viņas sagriež. Jo pēc tam tāpat viņi būs jāpēd atsevišķi. Tagad mēs to eļu uzlejam uz tām garšvielām, uz ķiploka. Un atstājam zem vāka. Nu, vakar viņi ar smaržoja feini. Es teiktu tā, ka es vispār nekādas garšas nejūtu. Tāds īpaši. Garšo pēc burkāniem. Noteikti vajag ķiploku vairāk.
Un tad jau visu vajag. Nu, var sakot, stengri viņi nav. Būs jātais vēl vienreiz. Viss garšos var likt vairāk.